Fate sì, che il mio cesto che sta con la metana, contate che questo causa è. Kas tā ir pa šķirni? Tas ir Japānas... Patīk filmēties. Kas jums ir notriepēli? Jā. Tas nāvnās, tas ir smaragts, mazā šāga pielīt. Bet mums ir seši, bet krauki aiznes, tikai palikt vienu. Tās jā, melnām galvām, tās ir kanādas, jā. Tās ir kanādas, jā. Tās ir... Bankas maiks ir zīdus, liet uz pārzemi, ko līdīs. Parabīgs nespīdīs, Thank you.
Nevar būt. Viņš jau būt nepaklausījis, kā jūt. Nē! Nav nepaklausījis. Stay to Mosquito.
sāpšu nav. Viņi kā pa trepēm augšā un staigā pa viesiem. Tās ir dzelojtūbas. Dzelojtūka! Dzelojtūka! Kas tas ir? Dzelojtūka! Čengurs redzēji? Iesim pie čenguļiem. Šīnās ir lielās bramas. Šīnās ir arasoni, bet labi zējēji. Viņa māklēkstā? Nu kaut kad, viņa tik tā lēkstāja, viņa tā staigās un ir, es te redzēju, kā es redz. Viņa arī māklēkstā. Viņa augsts tot liek. A kas šitās tas palām ir? Kas tā? Kas tā dažās? Kenguri! Kādi jums tie ir? Nu tā palas, viņa dabūjā. Nu tāpēc, kad viņa nomēr. Lieku vāveri skaidrs. Kas redzējis vāveriņu? Papurkaniņš vāveriņu. Es iešu labāk skatīt. Mēru! Pārējā viss tad bija. Čengurēn! Bet viņi vēc uz divām kājām. Viņi vēc uz divām kājām. Bet viņš tev vēl uz divām. Šitai cūkai tā adata? Nē, lai stāv mājā cūkā. Thank you.
Degunācis. Degunācis. Vi visste att vi inte kunde ta det, för vi var med.